Re, viss ēters ir te! Pēdējā mēneša laikā Latvijā no Krievijas iesūknēta dabas gāze aptuveni 1 TWh apmērā. Latvijas gāzes vadītājs Edgars Skalvītis apstiprina, ka uzņēmums atsācis iegādāties gāzi no Krievijas, par to maksājot eiro. Skalvītis atklāja, ka gāze netiekot pirkta no uzņēmuma Gazprom, taču jaunā piegādātāja nosaukumu, no kura Krievijā gāze tiek pirkta, viņš atteicās izpaust. Un plašāk stāst Māris Klūga. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā gāzes plūsmas no Krievijas uz Latviju bijušas saraustītas un vairāk kārt apstājušās. Tomēr kopš jūnija vidus plūsmas no Krievijas pieaug un Latvijā ievadītās gāzes apjoms šajā periodā pārsniedzis 1 TWh. Latvijas gāzes valdes priekšsēdētājs Aigars Kalvītis apstiprina, ka uzņēmums atsācis iegādāties gāzi no Krievijas. Latvijas gāze šobrīd iegādājās gāzi, bet mums šobrīd teiksim, gāze nenāk netiekta no Gazprom, jo mēs ar Gazprom nevaram noreikināties, mums ir cits piegādātājs. Kas ir šis cits piegādātājs? Tā ir komerc informācija, kuru publiski tāpā mēs neapsvēršam. Vai jūs maksājat rubļos? Eiro. Kalvītis norādīja, ka nekādu bažu par iespēju saviem klientiem piegādāt gāzi uzņēmumam nav. Ekonomikas ministrijas valsts sekretāra vietnieks Edijs Šaicāns atklāja, ka Latvijas gāze iepriekš jautājusi ministrijai par iespēju maksāt Gazprom Krievijas puses prasītajā kārtībā, kas nozīmētu konta atvēršanu Krievijā un maksāšanu rubļos. Taču ministrijas ieskatā tas būtu sankciju pārkāpums. No kā Latvijas gāze tagad iegādājas dabas gāzi, ministrija nezina. Protams, ka mēs tādas komerciālas detaļas nezinām, tas ir tirgotāja jautājums. Tas, ko mēs zinām, droši vien mēs zinām, kad tiek gāze plūst iekšā un kas varētu būt aptuvenie tirgotāji, šī tirgotāja, kas šo gāzi iepērk, jo nu, tur droši vien tas nav nekāds lielais noslēpums, kad gāzi no Krievijas puses jau var iepirkt tikai uz vienas rokas saskaitāmiem tirgotājiem pa visu reģionu. Saima ar likumu gāzes piegādes no Krievijas aizliedz līdz ar nākamā gada sākumu, tādēļ šobrīd Krievijas gāze vēl drīkst pirkt. Vienlaiks likumā tika noteikts pienākums Latvijas gāzē kā publiskajam tirgotājam līdz 31. augustam Inčukalna krātuvē iesūknēt pietiekami daudz dabas gāzes, lai saistītajiem lietotājiem, jeb tiem, kas gāzi pērk par regulētu cenu, pietiktu visai ziemai. Šaicāns norādīja, ka ministrija uzraudzīs, vai Latvijas gāze šo pienākumu pilda. Vai likumā prasīto apjomu uzņēmums paspējas nodrošināt, Aigars Kalvītis nekomentēja. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.